Re, viss ēters ir te! Daugavpils 13. Vidusskolas skolotāja Irina Ramaņska ir spilgts piemērs tam, ka nekad nav par vēlu sekot savai sirdsbalsī. Vairākus gadus viņa strādāja par inženieru dzelzceļu un transporta loģistikas nozarē, bet tagad jauno skolotāja izglītības projektā mācības spēks prieku rod vadot matemātikas stundas skolēniem. Irina Romaļska ir skolotāja, kam darbs ar skolēniem ir sirdslieta un aicinājums. Viņa ir viena no dalībniecēm jauno skolotāju izglītības projektā Mācītspēks un šobrīd vada matemātiku divām paralēlajām 4. Klasēm. Eksaktos priekšmetus skolēniem viņas ģimenē māca jau 3. Paaudzē. Es no pedagogu ģimenes nāku, jā. Līdz ar to padomu, a kāpēc ne? Kāpēc nepamēģināt sevi skolā? Tas bija mans tāds ieliecinājums šogad, jo es visu to mainīju savu dzīvi. Ļoti veiksmīgi strādā ar tehnoloģijām, patīk skolēniem, ir izpratne par jauno standartu. Nu, varbūt tamdēļ, ka Irina pati stāsta, ka viņa nāk no pedagogu ģimenes. Cilvēks jau ir sava mācību priekšmeta speciālists. Paralēli Irina projekta gaitā mācās pedagogi, jo arī pati tā visu dienu pavadot pie datora gan universitātes kursos, gan skolā. 441. Tad sanāk mums cik? Nedēļ. Ja? Šīs cipras. Mums vajag mazāk. Mīnš ir zēt, mazāk paņemt. Līdz šim 8 gadus jaunā skolotāja strādāja dzelzceļa nozarē. Ir inženieris, pasniedz kursus arī Transporta un sakaru institūta Latgales filiālē. Skolā ļoti novērtē to, ka dažādu nozaru speciālisti tagad var dalīties savā pieredzē arī ar skolēniem. Es no savas pieredzes skatos. Nevar tā tīri pasniegt matemātiku, bet ir likumi un viss. Jāprot kaut kā mēģināt ieviest to, kā dzīve izmantot. Nevienam nav noslēpums, ka skolotāji pamazām noveco, aiziet pensijā. Un mums pirms pāris gadiem bija aktuāls jautājums par to, ka mums vajag papildinājumu. Gan tam dēļ, ka mums skolēnu skaits pieaug, gan tam dēļ, ka ienāk jauni standarti. Nu pat projektā Mācītspēks vienlaikus iegūt pedagoga kvalifikāciju un uzsākt darbu skolā pieteicās 1149 dažādu nozaru speciālisti. Visvairāk Rīgā, Kurzemē un Vidzemē. Irina gan cer ar savu stāstu iedvesmo tieši Latgales iedzīvotājus. Savukārt projektā vairāk vēlētos tieši praktiskās nodarbības. Mums bija 6. Marta, semies ļoti labs mūsu vadiem. Jelgavas vidusskolas direktori par metakognīciju. Ļoti patika šis seminārs, jo mums pārdie tieši stundas fragmentu. Mums vajadzēja analizēt, un šitas man ļoti patika. Daugavpils 13. Vidusskolā padziļināti apgūst mūziku un cer, ka Mācītspēks komanda palīdzīgu roku varēs sniegt arī deju skolotāju meklējumos. Ausma Sprukte, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.